Mēs ar Māri atbraucām paņemt vienu slēpni. Izdomāju uzfilmēt to, kad, jo man likās viņš tāds baigi interesants un īpašs ar to, kad, kā tas tika izveidots. Es vēl joprojām to nevaru saprast, tur tagad tāda fizika, ne fizika vai kas. Jo tie, kas slēpņo, es neteikšu ne nosaukumu, ne kodu, neko, tie, kas slēpņo, gan jau kādreiz uz šitādu slēpņu uzdursies. Un te ir trubas. Fīči tā, te iekšā ir slēpnis, rekord, pēc pudeles sagatavu. Šeit ir jālai ūdens. Un tad pacelsies. Džeki ir teikuši tā, kad ar diviem spaiņiem varbūt būt pa īsu. Es nezinu, un tas ūdens aiztekot projām ir jālai. Es nezinu, kas kā tur ir. Paskatīsimies, tūdēļs pamēģināsim ar diviem spaiņiem ieliet, vai mums tas izdosies vai nē. Un tas ūdens vienkārši aiztek. Man personīgi bija tā, kad ar četriem spaiņiem bija tā līdz ar negie. Četri spaiņi, vēl tagad jautājums, kur tas ūdens tur paliek, kā viņš aliek un kas tur ir apakšā uztaisīts. Respekt autoram, ideja vienkārši superīga. Tā kā, davai mēģinām, ejam pēc ūdeņiem un tad nākam apakaļ smeļam. Viss man gabals, ko jau nesti. Es domāju, ka būs tuvāk. Gruši jāķer, kaut kā moments būs, ne? Tev ir jāķer moments, tad, kad tas pēc pudeli uzpeldēs augšā. Davai, mēģinās kaut kā. Nezinu, sanāks, nesanāks kaut kā. Izkustējās? Ei, tu nos pat reāli, man liekas, viņš neizkustējās. Nu tad ir jāskrien fiks pēc nākošajiem pakaļ. Davai, es aizskrīs. Jūs gaidiet! Davai, davai. Ņemiet vairāk spaiņas līdzi. Lai šitā nav jāskrēt. Ir, davai, lej. Nē, kākā! Tu mēģini liet tā, lai tev negāžās baigi pāri. Kustās? Neredzu. Paga, bišķiņ piestāja, lai viņš aizrijās. Kukas bija pacēlējis? Nē, viņš pacelsies. Tagad lej tā lēnāk, jo viņš kaut kur neiet prom, kā saka, un tad viņš cedā. Ir. Nu, skrien pakaļ. Skrien roli pakaļ. Jā, kurai! Pasties, kā vecais stiep. 8 spaiņas atstieps jau ir. Jā, salamā viņu. Tu tikai lēnām liek tā, lai viņš dabū. Lej. Ir. Nu? Pagā? Tagad ir ļoti labs variants. Tieši tāpat kā man bija. Bāzi iekšā koku. Un tev viņš ir jāmēģina noturēt. Lej. Roli! Ņem! Labi, vai kā? Mans malkāk pirkst. Nu kā? Ir! Tev te... Cik? 7 spaiņi? 7, jā, viens palika pāreku. Ej, tu nost! Uzstāsti. Sagatavojiet 4 spaiņas kā minimums.
divatā, kā minimums. Jā, īstumā vēl labais. Visu cieņu vēlreiz autoram šī slēpņa. Tiešām respekts, paldies par šitā te. Es nezinu, kas te ir fizika. Ziniet, rakstiet, kur paliek tas ūdens. Kā tas tika uztaisīts. Jo reku, te vēl ir speciāli, varbūt var redzēt, šitajā trubā skrūs sadzīts iekšā. Nezinu, lai šķelt ūdeni. Es pieļauju domu, tas ir, lai visādas sūdes nemetiekšā. Varbūt arī jautājums tagad ir, kas ir apakšā. Kā tās trupas tur iet augšā šitā te, interesanti tā uzbūvē, ne? Viss cieņa respekt. Labi, gan jau, ja jūs slēpņosiet uz šito un uziesiet kadreiz, spiežot laiku, ja patik, noteikti braucat uz šeien, slēpņojiet. Pašizolācija, kas saka šajā laikā, ja? Braucat dabā, atpūšaties, meklējat daudz slēpiņus un veiksmīgi jums. Davai, čau!